sieru alu alu mūsu mīļam dzimzēnam. Lai lustīga līgošana. Lustīga jāņa māte līgo, līgo, tu lustīga līgošana līgo, līgo. Paldies, paldies! Paldies! Mēs tā kā saprotam, ka mēs jau esam tie lustīgie, ja reiz jūs esat šeit. Paldies! Reku tev labi sanāk. Vai ir gaismiņa līdz rītam, vai sagaidām saulīti, lai mums arī...
Visi jūras zvejnieciņi kāpā kūra uguntiņu, no dieviņa lūgdamies kādu maizes gabaliņu. Skaistā saulgriežu brīdī jāapzinās, ka mēs esam ķēdes savienojuma posms, kas savieno iepriekšējās paudzes ar nākošajām. Un tāpēc mēs šajā naktī dziedam Līgo dziesmas, lai turpinātu. Meitas gaida, puiši gaida.